Apzināti vietas, kur iedzīvotāji varētu patvērties no uzlidojumiem, Lietuva sāka pēc Krievijas pilnā apmēra iebrukuma Ukrainā. Divu gadu laikā valsts ir izveidojusi aptuveni 4,5 tūkstoši patvērtņu tīklu, kas nodrošina aizsardzību 40% Lietuvas iedzīvotāju. Lietuvas mērķis ir izveidot vietas 60% pilsētu iedzīvotāju un 40% cilvēku reģionos. Šoziem mediji ziņoja, ka šo mērķi ir sasniegušas 12 pašvaldības. Leading this process within the Baltic states. Kopumā es domāju, ka mēs ieņemam vadošu lomu šajos procesos Baltijas valstīs, gan programmas līmenī, gan patvērtņu identifikācijas līmenī. Bet tas nozīmē arī to, ka mums ir jāuzlabo mūsu sistēma. Mēs nosakām mērķi institūcijām, pašvaldībām, ugunsdzēsēju glābēju brigādēm. Bet tas ir nepārtraukts process un neviens nav ideāls. Programma, kuru piemin viceministrs, attiecas uz pasākumiem civilās aizsardzības jomā, arī sabiedrības informēšanu, veselības sistēmas noturības stiprināšanu vai gatavību kodoltraudiem. Šo programmu Lietuvas Seims pieņēma šovasar un iezīmēja tam 285 miljonus eiro. Aptuveni trešdaļa no šīs summas jau gada beigās aizies pašvaldībām patvērtņu tīkla izvēršanai. Kur atrodas patvērtnes vai kolektīvās aizsardzības vietas Lietuvā, var redzēt gan reālā vidē, uz to norāda īpašas zīmes uz ēkām, gan arī virtuāli ārkārtas situācijām domātajā mājaslapā. Pat laban izstrādā mobilo lietotni ar interaktīvu patvērtņu un evakuācijas punktu karti. Viļņā, kur iedzīvotāju skaits pārsniec 500 000, vietas patvērtnēs ir nodrošināts aptuveni pusei. Šobrīd esam pilsētas centrā, un ja mums vajadzētu noskaidrot, kur patvērties nepieciešamības gadījumā, tad es atveru virtuālo karti un es redzu, ka viena no šīm patvēršanās vietām ir šeit, man pa labi, tā ir ģimnāzija, tad tālāk ir sociālo pakalpojumu centrs, un kopumā šo vietu šeit ir atzīmēts diezgan daudz. Šobrīd Viļņā ir aptuveni 600 patvērtņu. Parasti tās ir pazemes ejas un stāvvietas vai arī pielāgoti pagrabstāvi. Kā saka pašvaldības civilās aizsardzības speciālists, galvaspilsēta tiecas uz to, lai nodrošinātu vietas visiem saviem iedzīvotājiem. Un vairāk kārt uzsver, domājot par patvērtnēm, nav jāveido bunkuri. Galvenais – rast vietu, kur paslēpties ātri, droši un uz īsu laiku, kā šobrīd paredzēts līdz 72 stundām. Mostly from the Soviet era. Viļņā tas ir galvenokārt padomju laika ēkas. Kā mēs redzam Ukrainā, viņiem ir līdzīga tipa ēkas, un ja ir gaisa triecieni, tad šie pagrabi palīdz cilvēkiem izdzīvot. Sabiedrības attieksmē par patvērtņu jautājumu vienprātības nav. Tāpēc valsts izvērš informatīvās un izglītojošās kampaņas. LT72.lt. Esame komanda, turime plānā. Te, piemēram, pērnā gada rullītī pēc basketbola līdzības parādīta ģimene, kura rīkojas krīzes situācijā. Tostarp meklē, kur patvērties. Tāpat civilās aizsardzības speciālisti dodas uz skolām un, izmantojot virtuālās realitātes brilles, aicina atrast tuvāko patvērtni. Dzīvē gan atrast tuvāko patvērtni izdodas ne visiem, runājam ar Kaunas iedzīvotājiem. Vai redzat, tur ir zīme par patvērtni? Priedanga ir što tam, tam uči, tam tam škola. A kakā ir tam priedanga? Tur ir skola. Kāda tur patvērtne? Eta škola. I Ja nu kas var patvērties? Da, ja živu v Ramani. Jā, bet es dzīvoju tālu pašā Kaunas galā. Kamēr es atskriešu līdz šejienei, ja nu kaut kas notiks, es jau zem zemes sen varētu būt. Ja magu vapšē už i pod zemlōj okazatsya. Te mums ir patvērtne. Jā, jā. Mēs zinām, tur ir izvietotas zīmes. There is signs. Nu, es domāju, ka mūsu laikā, ņemot vērā situāciju Ukrainā, es domāju, ka patvērtnēm vajadzētu būt. Es dzīvoju šajā mājā. Nezinu, vai te ir pielāgots pagrabs. Nu, būtībā es domāju, ka nē. Cilvēki gatavo ēdienu un saliek rezerves pagrabos. Galvenokārt cirvjus, lāpstas, laužņus. Visu pagrabos aiznesuši, lai varētu tikt laukā. Kauņā vienīgajā no Lietuvas pašvaldībām ir apstiprināta atbalsta programma, kas ļaus daudz dzīvokļu māju iedzīvotājiem par pašvaldības naudu ierīkot ēkā patvērtni. Kā de facto informē pašvaldības pārstāvis, ar to varēs nosakt pat visas izmaksas, lai pielāgotu esošo pagrabu vai ierīkot jaunu patvērtni, izveidotu papildu avārijas izeju, apgādātu ar dzeramo ūdeni, novadītu notekūdeņus, kā arī nodrošinātu gaisa filtrēšanas sistēmas un avārijas gaismas. Mūsu aptaujātie Kaunas iedzīvotāji par šo piedāvājumu dzirdējuši nebija. Kaut kopumā uzskata šo atbalstu par vajadzīgu. Es domāju, visās ēkās vajadzētu būt patvērtnēm un vismaz dažām jābūt arī šajā rajonā.
Līdzfinansējumu pagrabu pielāgošanai daudz dzīvokļu mājās sola arī valdība, taču šajā gadījumā būtu jāņem arī bankas kredīts. Tagad jaunais regulējums ļauj šo daudzstāvu māju pārvaldniekiem ne tikai uzlabot ēku energoefektivitāti, bet arī sakārtot patvērtnes. Un vēl viena prasība, kas jau darbojas Lietuvā, attiecas uz jauno māju būvniekiem. Ja topošai daudzdzīvokļu ēkai būs vairāk par 5 stāviem, tad tajā obligāti būs jābūt arī patvertnei. Kā saka nekustamo īpašumu attīstītāji, cenas par dzīvokļiem šī prasība sadārdzinās par aptuveni 5-10%, kas pircējus, protams, neiepriecina. Taču konkrēti šajā objektā Viļņas centrā neviens no pircējiem no topošā dzīvokļa šī iemesla dēļ nav atteicies. Nav skaidrs, kam īsti pieder šīs patvērtnes, vai tās pieder valstī, vai tās pieder pilsoņiem. Kā pilsoņi var pārdot savas stāvvietas? Un vai šīs patvērtnes valstī ir jāatbalsta vai nē? Jo tagad tāda atbalsta nav. Katrs pilsoņis maksā par to pats. Igaunijas stāsts ir tuvāks Latvijas patvērtņu kopainai, ar dažiem izņēmumiem. Igaunijā šobrīd ir ierīkotas 235 patvērtnes, kur glābiņu varētu rast 12% iedzīvotāju. Mērķis salīdzinājumā ar Lietuvu ir pieticīgāks, tuvākajos gados nodrošināt patvērtņu vietas ne pusei, bet piekdaļai iedzīvotāju. Arī ziemeļu kaimiņi var redzēt virtuālo kārtē ar patvēršanās vietu izvietojumu. The territory of Estonia is very narrow and Igaunijas teritorija ir ļoti šaura, un ja ienaidnieks izšauj raķeti, tad cilvēkiem ir tikai dažas minūtes, lai paslēptos, un tāpēc patvērtnes ir jāveido tuvu cilvēkiem. Arī šeit izvēlētais ceļš ir pēc iespējas vairāk pielāgot esošo ēku pagrabus, jo to var darīt lēti un ātri. Pērn Igaunija īstenoja pilotu projektu, piešķīra 1 000 000 eiro patvērtņu ierīkošanai 26 dzīvojumās mājās. Nu vairs valsts budžetā līdzīgiem ieguldījumiem naudas nav, taču te var ar fondu naudu renovējot mājas pieteikties atbalstam arī patvērtņu veidošanai. Draudi nesamazinās, tie ir ilgtermiņā, un jūs varat sākt veidot patvērtni paši. Negaidiet kaut kādu, es nezinu, naudu. Es nezinu, vai mums nākotnē būs kādi miljoni vai nebūs, bet patiesībā katram ir jāgatavojas pašam. Tāds ir mūsu vēstījums. Arī prasību būvēt jaunās ēkas Igaunijā ar patvērtnēm pagaidām ir tikai apspriešanas stadijā, tāpat kā Latvijā.